Es plānotu sākotnēji, ka viņš ap no 12, 13, 14, 15 gadiem, 16 varētu doties kaut kur citur. Spēles ārzemēs negarantē, vai tieši otrādi spēlējot Latvijā, tu neliedz sev iespēju nākotnē izsisties. Un man liekas, ka tas ir vissvarīgākais, ka cilvēkiem ir jāsaprot, ka cilvēks, kas gribēs, cilvēkam, kam būs lēmts. Kolēģiem kanādiešiem par šo te runāju, nu, kad strādāju Kanādas izlasē. Viņu tā mentalitāte vispār ir līdz kaut kādiem tur, līdz 9 gadiem tam bērnam bezuzvēju kā pulciņu taisīt, nevis tu ej Nu uz jā. treniņu, tur kāpāt, rukāt, bet nāc uz Uz pulciņu, spēli, pasludināties. jo hokejs ir spēle. Tieši Nu, tā, tā ir kaut kādā spēle. veidā disciplīnu, protams, veidot no tā visa, bet tur nav zīmējumi, tur nav kaut kādi tur baigākie vingrinājumi. Labdien, skatītāji, klausītāji! Esam atpakaļ kārtējā piektdiena ar jums Rois un Dāvis Sinotipa Ripa vārdos. Tas bija kaut kāds seksīgais ievads kaut kādām. Nu, bet, dargie skatītāji, klausītāji, arī dar. Šis bija kaut kas jauns jūsu ausīm, tāpēc priecājieties. Šis bija unikāls ievads un pie tā mēs arī paliksim. Tieši tā. Citu mēs neierakstīsim, tā kā... Šodien bez statistikām, kā esam solījuši. Šodien vienkārši parunāsimies. Un man liekas, šodienas aktuālais jautājums, ko mēs vēlamies iztirzāt, apsmadzeņot, ir Jā. bērnu hokejs un vai braukt prom, vai palikt Latvijā ir pareizais. Nezinu, kurš ir pareizais ceļš, kā būtu labāk. Pirms Pirms, mēs sākam, jā. Nu. noteikti jāpasaka, ka tur domas būs dalīsies. Jā, es Ne vairāk... tikai mums, bet arī Jā, klausītājiem. klausītāji, atcerieties to, ka mēs pirmkārt esam subjektīvi šajā jautājumā. Tieši tā. Varētu laikam teikt, ka mēs īsti mūsu hokeja karjeras nav aizgājuši, tāpēc varbūt mūsu viedoklis varbūt šeit nav visaktuālākais, bet nu, mums ir pietiekami daudz kolēģu, draugu, paziņas, ģimenes, kas ir atstājuši iespaidu mums šajā jautājumā. Tieši tā. Es domāju, ka šis ir arī nu, vairāk tāds kā diskusiju veidā Dāvis varbūt vairāk, nezinu, būs par aizbraukšanas pulsi, es būšu varbūt vairāk par palikšanu Latvijā. Tā kā, jā, varbūt mūsu viedokļi atšķirās, bet es domāju, šī būs konstruktīva, vienkārši tāda aprunāšanās par to, nu, kā būtu labāk. Tāpēc es domāju, Dāvis, tu varētu iesākt šo mazo mūsu demagoģijas sesiju. Jā, Mīlis, es gribu paspēlēt. iesākt ar to, ka liels paldies klausītājiem, skatītājiem, kas mums ieteica par šo parunāties. Tā noteikti ir aktuāla tēma daudziem vecākiem. Un ir man dzīvē arī gadījies, ka pie manis pienāk cilvēki un arī jautā, kā nu tad Kā šiem būtu te, labāk, jā. kā būtu labāk un kā darīt. Vai tu piedāvā savus pakalpojumus kā hokeja karjeras konsultants? Vai es izskatīšu tādu iespēju? Es varu, protams, ka es varu pakonsultēt un pastāstīt pretī par to, un es neko nevēlos, lai nav pārpratumu. Ja? Labi. Vienkārši, ja kādam interesē, protams, kad jebkad redzot man uz ielas vai kaut kur var pienākt, uzdot jautājumus, jebkādus par hokeju, un ja es spēšu atbildēt, būšu priecīgs dot jums pretī kaut ko, kādu pozitīvu virzienu, sauksim to tā. Un par mani, ko es varu pastāstīt, kad es droši vien... Ja tagad būtu vēlreiz jāsāk tava karjera, vai tu rīkotos savādāk? Vai es Ja mēs rīkotos... izslēdzam, nu, zināk, katrā sportā var pieminēt to, ka ir traumas, ir kaut kādas neveiksmes un kaut kas, kas paliedz, liedz, varbūt kaut ko sasniegt vairāk. Jā. Bet ja tagad tev būtu, nezinu, varbūt tavs dēls, un pieņemsim, varbūt tavs dēls, Okay. kā tu rīkotos, nu, šīnī situācijā? Okay. Zinot to, ko tu zini Man nav šodien, vēl tev vēl bērnu, nav vēl te bet bērnu, jā. ja man būtu, tad šodien es domātu, ka es viņu iespējams sūtītu projām, jā, kaut kādu Kādā vecumā? juniori. Tur būtu baigi daudz, kas atkarīgs no visādiem apstākļiem apkārtnes, jo pieņemsim tā, tas Latvijas hokeja sistēma, viņa aug, viņa virzās uz priekšu un pieņemsim, man šodien tā kā būtu bērns, kuram ir
Nu, tas nebūtu loģiski. Viņam būtu 16 gadi. Nu, jā, ok. Tev varbūt būtu bišķīt jāviet citu matemātiku šī jautājumā. Bet nu labi. Nē, bet piemēram, nu, ja šodien man būtu bērns, kuram ir, nezinu, 5 gadi un jāuzsāk. Nu, 5 gados tu viņu nesūtīs prom, būsim godīgi. Jā, jā, bet viņam jāuzsāk šīs te hokeja gaitas. Tad es plānotu sākotnēji, ka viņš ap no 12, 13, 14, 15 gadiem, 16 varētu doties kaut kur citur. Bet, protams, no daudzām mazām detaļām, kāds viņš pēc rakstura, vai viņš vispār, vai viņam padodās, vai viņš gribētu, tas tāds ļoti svarīgs nianses. Jā, bet uz ko tu skatītos, vat pieņemsim, ja tu sūtītu viņu projām? Uz ko tu skatītos? Es skatītos, loģiski es izmantotu kaut kādus savus kontaktus, jā. Nu, būtu ideālais, vat pieņemsim, viņam ir rupsagot, nu, es domāju, pirms 15 gadiem, nu, nav super liela jēga braukt prom, vai ne? Nu, pirms 15. Pirms 15? Nu, arī tā nav. Zini kā, tā pati sakne, ko es redzu apakšā, ir tā, kad dodoties citām valstīm, protams, tur visādi tur citi treneri, cita tā mentalitāte un pieeja, tam to var plaši vēl runāt, bet tā pati galvenā atslēga, kas man patīk, ir, ka, ja saulēcīgi šis te bērns, jaunietis aizbrauc uz citu valsti spēlēt, viņš nospēlē atkarībā, kā kurā valstī ir, ja, bet ja nemaldos, piemēram, Vācijā, ja šis te jaunietis nospēlē 4 gadus junioru līgā, tad viņš kļūst un par tā kā Vācijas licenzētu spēlētāju, un viņš vairs neskaitās kā leģionārs. Jo leģionāri limiti ir limitēti. Uz tām vietām pretendē kanādieši, amerikāņi, respektīvi visa nācija. Bet tie, kas nav leģionāri, tie ir vācieši, un viņus tā kā arī stumj uz priekšu. Nu, okay. Bet nu labi, tagad mēs domājam vienkārši, tu esi jaunietis, un es domāju, ka ir ļoti skaidri jāsaprot to, ka visi dzīvē nebūs profesionāli hokejisti. Protams. Un tas, ka tu bērnu aizsūtīs 15, 16, 17, 18 gados uz ārzemēm spēlēt hokeju, negarantē to, ka tur būs daudz labāk, vai ne? Bieži vien tā sūtīšana prom sevi ietver arī maksu. Nu, par to, ka tu maksā par to, ka tavs bērns spēlē ārzemēs diezgan Jā. Bieži. Tagad arī tieši Traumaks stāstīja to, ka 15 gados dodoties uz Ameriku spēlēt tur junioru līgās, viņu vecāki maksāja ap 10 000 eiro pa sezonu. Tā kā es domāju, ir jāsaprot katram vai pieņemsim, labi, tie bija citi laiki, citas līgas, katrā vietā naudas atšķirās, cik tas viss maksā, cik ir dzīvošana, blablabla. Viss vēl salsās, ka tas ir finansiāls lēmums kādam kaut kur doties un investēt savus līdzekļus jaunietī, kas būs vai nebūs hokejs, tas jau dienas beigās ir loterija, ja to varētu diemžēl nosaukt, jo apstākļu sakritība, veselība, būt pareizā vietā, pareizā laikā, un bieži vien aizbraucot to, cilvēks var arī nora karjeru, jo tikpat daudz veiksmīgu gadījumu dodoties prom, es domāju, tikpat daudz mēs varam arī atrast, ja nenosauksim tos pa failus, jo dzīves dienas beigās katra ir dzīves pieredze, katrs kaut ko iegūst, katrs kaut ko pazaudē, bet nu nav 100% garantijas, ka tu par kaut ko kļūsi, un bieži vien 15 gados aizsūtīt jaunu bērnu projām, būsim godīgi bērnu 15 gados, kurš varbūt nav nobriedzis tam, viņš varbūt tiešām vairāk sabojās savu hokeja karjeru, nekā viņu palaiž citā, nu, nezinu, dimensijā jaudā. Ļoti interesants, ko, nu, kamēr tu stāstīji par savu to pusi, es paskatījos Latvijas bronzas medaļas izlases spēlētājus. Okay. Un ļoti interesanti bija tas, ka jā, lielākā daļa ir spēlējusi ārzemēs bērnībā, bet tikpat liela daļa, nu, aptuveni varētu teikt puse, varētu teikt, ka visu savu jaunību ir pavadījusi Latvijā. Un no tādiem, nu, varbūt lielākiem vārdiem Miks Indrašs, kā sāk spēlēt jā, Latvijā, tā caur arī Dinamo, Liepājs, Metalurgs citās sistēmās. Tālāk protams, man likās interesanti pieminēt to, ka Rodrigo Abols arī top džeks. Visi ierakstīja jauniešu vecumā, praktiski līdz tur noteiktam vecumam ir caur Latvijas sistēmu virslīgu, caur
Nu, par ābolu es būtu gaidījis citādāk, zin kā viņa tēvam ir kaut kāda kontakta. Jā, bet tā ir pierādījums, ka cilvēks ar kontaktiem, kurš visu dzīvi ir bijis hokejā, savu atvasi ir laidis cauri Latvijas sistēmai. Un, protams, pēc tam viņš ir devies prom pāri uz Amerikas, bet tas jau ir pēc 18 gadiem jau, nu, uz U20 vecumā ir laists prom, bet visa jauniešu vecums ir pavadīts Latvijā, kas, man liekas, arī nu, no tāds liels. Bet, nu, protams, tikpat labi mēs varam pieminēt Zīli, kas visu dzīvi ir bijis Latvijas sistēmā audis tas pats. Balinskis. Balinskis arī. Tur bija viens mazs periodiens, kad viņš divas sezonas pavadīja ārzemēs, bet tad viņš atgriezās atpakaļ un turpināja savu hokeju attīstību ceļu caur Latviju. Un, protams, tikpat labi mēs varam paskatīties uz Ķēniņu, mēs varam paskatīties uz Balceru, un, protams, viņiem viss tā dzīves stāsts ir ārpus Latvijas. Protams, kaut kādā ziņā dažiem tas ir vecāku lēmums, dažiem tas ir vecāku darbs, varbūt vēl kaut kas, bet spēles ārzemēs negarantē, vai tieši otrāk spēlējot Latvijā, tu neliec sev iespēju nākotnē izsisties. Un man liekas, ka tas ir vissvarīgākais, ka cilvēkiem ir jāsaprot, ka cilvēks, kas gribēs, cilvēkam, kam būs lēmts un kas būs pats, nu tā kā, neaizvērsies tai iespējai, viņiem vienmēr būs iespēja spēlēt gan profesionāli, gan nu, kaut kādā Latvijas izlases līmenī. Jo es domāju, ka tā garantija, ka tu paliec Latvijā, nu, neizslēdz tevi no tā, ka tu kādreiz varētu spēlēt izlasē. Protams, ja tu visu dzīvi spēlēsi virslīgā, ir mazāka iespēja, bet tomēr, ja mēs runājam šobrīd par jauniešu vecumu un aizbraukšanu prom, un es domāju, ka mums ir pietiekami piemēri, kad var arī palikt. Man liekas, ka nu, tā objektīvi arī skatīties uz to, ka mūsdienās varbūt ne visiem ir mērķis profesionālais hokejs. Man liekas, ka tagad baigi modīgi un trendīgi ir runāt par koledžas sportu, NCAA pirmās divīzijas hokeju, kur tu vari iegūt augstāko izglītību un spēlēt hokeju diezgan augstā līmenī. Šogad, man liekas, ir rekords, man liekas, 13 vai pat 14 ir spēlētāji pirmajā divīzijā, kas, man liekas, ir ļoti apsveicams, man liekas, ka šī acīm tiek iestaigāt arvien vairāk. Un manuprāt, tādam, nezinu, ilgtspējīgam sportistam, kas domā arī par plānu B, C un D, kas neliek vienu kārtu uz hokeju, šis ir, man liekas, vislabākais. Protams, Latvijas virslīga arī cilvēkiem piedāvā izglītību. Mēs arī, man liekas, esam citās epizodēs runājuši to, ka hokejs piedāvā arī izglītības iespējas. Un tas, ka tieši tagad šobrīd NCAA ir 13 džeki, kas smācās arī diezgan nu, tā prestižās universitātēs, ne tikai hokeja ziņā, bet arī izglītības ziņā. Un man liekas, ka tas ir tas ceļš. Un kas vēl, man liekas, ir interesantāk, ka uz tām koledžām ir iespējams pat arī tik no Latvijas. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Pieņemsim, Martins Laviņš, slavenā Rodrigo Laviņa dēls, arī visu dzīvi auga un spēlē hokeju Latvijā un tagad mācās universitātē. Jā, viņš tur vienu gadu pirms universitātes pavadīja Amerikā, bet tas, cik es saprotu, jau vairāk ir nianse, kas ir vienkārši ceļā uz to. Jā. Tāpēc man liekas, ka vecākiem arī ir jāsaprot to, ka Latvijā nav nu, super slikti. Nu, ir vienkārši ir jāsaprot objektīvi to, ka mēs esam latvieši. Mums bišķīt vienmēr patīk, nu, kā lai saka, latviski ieheitot, kādu pakritizēt, pateikt, nu, ko tam mēs, kas tad te notiek. Protams, Latvijā ir pietiekami daudz labu treneru, bet tikpat daudz es pieļauju, ka arī ir sliktu treneru, kas varbūt nedod tās vislielākās iespējas bērnam attīstīties un iemīlēt to hokeju. Tāpēc man liekas, ka šis viss ir ļoti subjektīvi un individuāli jāskatās. Jā. Nu, to es gribēju pateikt. Jā. Respektīvi par to, kad mums tur NCAA spēlē, tas ir izcili. Uh-huh. Tas ir izcili. Un tas līmenis, kas tur ir, ir super augsts priekš vienaudžiem tā vecuma. Un ja tu tur nokļūst, tas tikai plus, tikai un vienīgi plus. Pats svarīgākais vecākiem, kas ir jāzina tās finanses, ko mēs jau pieminējam, 10 tūkstoši traumakam. Nu, es domāju, esmu tagad dzirdējis nu, Šveici 50 tūkstoši gadā. Nē, tāpēc es saku, ir atkarīgs valsts. Atceries, traumaks aizbrauc kurā gadā. Tas jau ir vairākas gadus apakaļ. Mēs vēl ierēķinām inflāciju. Un tāpēc ir jāsaprot to, ka ja tu esi pietiekami talentīgs un tev kāds tur aicina, un vēl potenciāli bezmaksas spēlēt. Tad jābrauc. Nu tad visticamāk, ka ir jāskatās. Ja tev ir jāvelk ārā no savu vecāku kabatas naudiņa, un tu vēl īsti nezini, būs, nebūs, dos tev tur spēlēt vai ne, nu tad, tad jau tas neriskēt, ir labāk, jā. Varbūt pat neriskēt, būt tepat Latvijā, ja mēs vēl reitam to, ka U18 izlases treners izlasē arī vada komandu Latvijā, HS Rīgu. Nu, man liekas, tas ir tāds diezgan perfekts. U20 treners ir zemgalē treners. Tā kā, man liekas, ir īpaši, ja tu caur tām izlasēm gribi izsisties kaut kur tālāk un varbūt tieši pēc tā U20 vecuma
koledža vai nezinu, kaut kur tālāk, tālāk spēlēt. Man liekas, ka tieši tā izlašu platforma ir ļoti veiksmīga. Un man liekas, bieži vien aizbraucot uz kaut kādām, nezinu, es tagad negribu nevienu līgu apvainot, bet nu, tur, nezinu, Šveices otrajā, trešajā jauniešu un tajā līmenī Jā. Spēlēt, bieži vien varbūt nemaz nav tik prestižs, kā spēlēt virslīgā, pieņemsim, UHS Rīgas sastāvā. Nu tā, jo bet, mēs bet zinām... Arī, sorry, ka es to parodas, bet tur arī ir būtiski šis te spēles laiks. Jā. Jā. Nu, vai tu sēdi 4. Maiņā virslīgā vai spēlē 1. Maiņā Vācijas Šveices 3. Tad, nu jā, jo vienkārši es arī skatos, nu piemēram, ir visādi dažādi spēlētāji, nu vienkārši šobrīd Elite Prospects vaļā Čehijas U20 līgā mums spēlē rekur 5 džeki, jā. Čehijas U22 līgā mums spēlē, nu tā kā ir viss kaut kas, Dānijas U18. Zviedrijā tur bija vienkārši. Zviedrijā tajās divīzijās, vienkārši skrolo un tiešām Vācijas U20 līgā, pazdies, mums ir cik spēlētāji, un vienkārši tajās spēlētājs ir, tajās līgas ir pilnas ar spēlētājiem, kuri Nu, bieži vien nekur tālāk īsti par to neparādīsies. Protams, ka tu varēsi teikt, ka es bērnībā esmu tur spēlējis tur Dell līgas kaut kādā akadēmijā, tur vēl kaut kur, bet reti kurš, tu jāsaprot, ka tā, visas arī tās ārvalstu līgas, nu, tās jauniešu akadēmijas ir kā piramīdas, un katrā līmenī tie cilvēki atbirst bišķīt, un ir liela iespēja, ka tas būs arī tavs dēls vai tu pats, kurš atbirst pa ceļam uz augšā uz profesionālo hokeju, un arī jāsaprot to, ka tikko tu kļūsti par profesionālu hokejistu, kaut kādā ziņā tas NCAA izglītības ceļš tev aizvarās, jo koledža hokejā var spēlēt tikai amatieri. Tā kā ir, es domāju, vecākiem arī un pašam sportam ir jāsaprot, ja tu vēlies iegūt izglītību pieņemsim Amerikā, kas maksā lielu naudu, kas, man liekas, ir... Nu, tas tikai par skolu bija 30 Jā, bet spēlēt hokeju tev iedod bezmaksas to izglītību. Jā, jā. Bet tu nevari dabūt to bezmaksas izglītību, ja tu jau esi profesionāls hokejists. Tā ir, jā. Tā kā jā, es domāju, ka tas ir jāsaprot, un nu, ja mūsu klausītājiem man būtu iespēja kaut ko ieteikt, un tie, ka, zin kā, bieži vien saka, ka vecāki piedzīvo savu bērnu neizdzīvotos sapņus, un es domāju, ka tāds sapnis visobjektīvākais un arī sasniedzamākais būtu tā izglītības iegūšana Amerikā. Un, protams, ja tiek pirmajā komandā, jā, un tur to jā. Sponsorē, jo, ja nesponsorē, tas ir kosmos, jā, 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 pa skolu 30 tūkstoši un uz augšu, jā, nu, 60 tūkstoši bija, kā kurā, kurā skolā, jā, un tieši tāpēc es domāju, ka tāds arī realistisks mērķis ir spēlēt universitātē, es domāju, tas ir, ja tu esi nu, pietiekami laba augsta līmeņa hokejists, es domāju, spēlēšu universitātē ir jābūt vienam no tādam mērķim, dienas beigās universitāte varbūt izrādīties arī LBTU Latvijā vai LSPA, Bet ir jāiegūst tā izglītība, un es domāju, ļoti riskēt un likt vienu kārti, ka tu spēlēsi, nezinu, tur Dānijas otrajā līgā un visu liks uz hokeju. Bez izglītības, nu, tas ir tāds riskants solis un var arī neatmaksāties un pēc tam būt nu, sliktāk. Tāpēc es domāju arī vecākiem, kas iesaistās savu bērnu karjeras kaut kādā, nezinu, veidošanā, tā kā bīdīšanā ir jāsaprot, kāds ir tas mērķis. Man liekas, Jā. Ka tas mērķis ir jābūt labam cilvēkam. Veselam cilvēkam, jo dienas beigās nevienam nav vajadzīgs 25 gadus sakropļots cilvēks, kurš visu dzīvi ir spēlējis hokejs un nav vispār attīstījies citā lauciņā, jo, kā mēs zinām, hokejs ir kontakts sporta veids, hokejs, kā tikko parādīja, varbūt arī letāls, tā kā Jā. Ļoti, ļoti ir jāsaprot to, ka dienas beigās hokejs ir spēle un ar šo spēli visi nopelnīt nevar, tā kā es domāju, ir kaut kā jāsarēķina tās plusi un mīnusi un kaut kādā ziņā jāsaprot arī jādistancējās un es domāju, ka bieži vien tie trakie hokeja vecāki, man liekas, kas arī ir pilnīgi tā kā suga, bieži vien aizmirst un mēģina izdzīvot savus tos neizdzīvotos sapņus caur bērniem. Bet, piemēram, tu man uzdevi jautājumu, kur es sūtītu savu bērnu, nu, kur, kā tu darītu, tev būtu bērns arī 5 gadi, nu, tu kāds tev plāns, ko darītu viņu? Ha, 5 gadi, 5 Uz gadi? Uz kuru hokeja skolas viņu vēst? Tā, es viņu sūtītu tādu un šitādu tur kaut kur, Pēc tevs es saprotu uz koledžu. 5 gados es viņu uz koledžu vēl nesūtītu, bet es domāju, ka pirmkārt ir jāsaprot arī tas, ka... Forsēt, nu, tas vispār būtu, kaut vai es ļoti gribētu, jā, es varētu teikt, jā, es gribētu, lai mans dēls spēlē tur NCAA, tur hokejā un vēl kaut ko, bet dienas beigās tas ir viņa lēmums, un, vai viņas, jo dienas beigās arī meitenes var spēlēt NCAA hokeju, arī mums arī ir piemēri, latviešu meitenes arī spēlē koledžas hokeju, tā kā, es domāju, bet, dienas... Bet, nu, kā pastāsti, nu, kā tu darīt? Tev 5 gadu puikam, kāds tavs plāns? Plāns ir, viņam vienkārši ir jāmīl.
jāmīl tas, ko viņš dara, un dienas beigās. Restu tu pa solītim iet, lēnām pa soli. Es arī saprotu to, ka dienas beigās, ja viņš saprastu, ka viņš nebūs hokejs, jo tāds arī varbūt viņš ir mūziķis vai cita sporta piekritējs, nu nevar. Viņam padodās. Viņam padodās. 8 gadu viņam padodās. Nu, ļoti. Viņš grib. Veiksmi, es griežos pie savu čomu Dāvi un jautāju: "Dāvi, klausies, kur man to sīko bīdīt, kurā tur hokeja akadēmijā?" Nē, es ākstos, bet kopumā uz prizmu, jā, nu. Starp citu, no prizmas ļoti daudz hokejas. Zin. Jā, tas pats Rubīns, Matīs Skrivlinieks, prizmas absolvents, Ābols. Ir. Labi, jā, bet ko es domāju, skatītos, kurā vietā ir pirkārt tuvāk mājām, lai viņš pats var tikt uz savām nodarbībām un kaut kādā ziņā būt neatkarīgs. Es domāju, tas ir svarīgi. Treneris būtu svarīgi. Treneris arī, protams, lai ir nu, cilvēks, kurš nu, ir mūsdienīgs savā ziņā un kaut kādā ziņā arī pedagogs. Man interesē ne tikai kāds treneris, bet arī kāds pedagogs viņš ir, jo īpaši atdodot savus bērnus jauniešu sportā, tas treneris kļūst par viņu, nezinu, autoritāti pedagogu un tik daudz brīvā laika pavadot kopā. Nu, ja tas cilvēks nav, nezinu, piemērs jauniešiem, nu tad kādus nākotnes pilsoņus viņš tur izaudzina. Un tāpēc dienas beigās ir galvenais no tā sporta iegūt par to, lai viņš izaug pa labu cilvēku, jo, nu, kā tu skaties, ka, piemēram, tur norisinās kaut kāda spēle un dēls kļūdās, un tad tas trenerim aizvarās ciet, un viņš ārdās. Lamājās, aizmet savu tāfelīti. Nu, tas jau, man liekas, bieži redzēts visādos hokejos. Kā tu uz to skaties, ka tas ir okay? Es uz skatos, ka tas nav okay, jo dienas beigās jāatcerās U7 čempionāts, nezinu, Latvijas U7 čempionāts, tur reģionālās sacensības Ziemassvētku kausas. Vai kaut kāds Rīgas kaps tur U9 vecumā, nu absolūti nevienu dzīvē neuztrauc, man liekas, un dienas beigās, ja tu pat tiec līdz kaut kādam atzīstamam līmenim, nezinu, tur Čehijas augstākajai līgai vai NHL vai AHL, nu nav svarīgi dienas beigās, pat NCAA, nu neviens tev nejautās, hei, klausies, es redzu U9 vecumā, tu tur Volvo kausā vai es nezinu, kādu Rīga kaps tur bija Latvijā vai kaut kāds selektu turnīru Zviedrijā, tu tur piecās spēlēs iemeti 20 vārtus 9 gadu vecumā. Vot jā, vot tāpēc es tevi, nu nē, taču nevienam tas neuztrauc. Un es domāju, ka vispār tā sistēma, ka līdz kaut kādam noteiktam vecumam varētu pat neskaitīt rezultātu bieži vien, varbūt pat būtu pareizāk kopējam bērnu hokejam. Nu tā, jo, nu kuram interesē 9 gadu vecumā, cik gols tu iemeti? Nu, tā kā, nu, ir vecāki, es uz to spiežu, bet jā, bet es pat zinu konkrēts piemērs. Bet tas piemērs. Jau ir, tas par to jau ir stāsts, ka tas vecāks, tur jau ir tā problēma, ka vecāks bieži vien ir tā problēma jauniešu sportā. Protams, ka vecāka ambīcijas, saknē. Nu jā, nu saknē jau vecāka ambīcijas traucē sportistam harmoniski attīstīties, jo dienas beigās mums jau vajag ne jau, lai viņš kļūst, jo būsim godīgi, paskatīsimies, cik tagad mums izlasē spēlēt 25 džeki, ar cik viņu vienauģi sāka U9 vecumā ar viņiem slidot. Tie pārējie cilvēki ir. Da, nu, nezinu, advokāti, juristi, ārsti, da jebkas, nezinu, grāmatvēži, kas ir mūsu Latvijas sabiedrība, un ja viņi tur visi ir auguši pozitīvā, nezinu, attīstošā vidē, kur viņi ir izaudzināti par labiem cilvēkiem, tas īstenībā dienas beigās pienesums ir daudz vairāk valstī nekā tas viens džeks, kas spēlē izlasē. Tā kā es domāju, ka dienas beigās tam visai tai sistēmai ir jābūt tādai, lai tie cilvēki aug veseli, sportot griboši, lai nav tā, ka 17 gados tu novelc to formu, ka tu saprati, ka tev hokejs nebūs tavs veids, kā tu pelnīs maizīti, un tu vienkārši riebjās tev tas sports. Man liekas, ka ir arī tie piemēri, ka 17 gados cilvēks beidz ar hokeju, un viņam riebjās, viņš vairs to formu nekad dzīvē negrib uzvilkt. Ir tāda ļoti daudz gadiem. Un tur jau tā lieta, tas ir tas, kas man liekas, ir, no kā ir jābēg, jo ja pat cilvēks beidz savu hokeju karjeru, ka viņš grib spēlēt amatieru līmenī, viņš grib sportot, viņš grib būt aktīvs, un aktīva veselīga sabiedrība, nu, attiecīgi ir, nezinu, augstāk, augstvērtīgāk un kopumā, nu, labāk, veselīgāk un arī bagātāk, jo veselība ir bagātība. Un kustība ir privilēģija, kā saka mans draugs viens, es viņam, ja kā viņš klausās šo, es nodot sveicienus, kustība ir privilēģija, atceramies to visu klausītāju skatītāju. Jo pieņemsim pieskaroties par rezultātu neskaitīšanu, esmu jau citā epizodē minēja, kad ļoti daudz ar saviem kolēģiem kanādiešiem par šo te runāju, nu, kad strādāju Kanādas izlasē. Piemēram, viņu tā mentalitāte vispār ir līdz kaut kādiem tur, līdz 9 gadiem tam bērnam bez uzvēja kā pulciņu taisīt, nevis tu ej uz treniņu, tur kāpāt, rukāt, bet nāc uz pulciņu, pasildināties. Uz spēli, jo hokejs ir spēle. Tieši tā, tā ir kaut spēle. Kādā veidā disciplīna, protams, nu, protams, veidot no tā visu, bet tur nav zīmējumi, tur nav kaut kādi tur baigākie vingrinājumi. Viņi
tie treneri vairāk to visu mēģina izveidot tiem bērniem tā, lai viņiem ir prieks atnākt. Nevis met tur, nezinu, skrienam līnijas, močiem tev vai kājas piedzīvēs, jā, tur kačājamies līdz Un tad tu jau bērnam jau saknē ieliec to vēmienu vienkārši. Nu jā, un tur jau tā lieta, tur, ka viņš pienāk apzinīgā vecumā, kad viņš jau vairs saprot, jo būsim godīgi jaunam bērniņam, tu vēl vari viņu piespiest trenēt dēļ autoritātes un vēl, bet tikko hokejistiem parādās raksturs 16-17 gados, kad viņš sāk jau pats kādā ziņā nobriest, skaidrs, ka vēl nelīdz galam, bet tikko viņš sāk saprast savu pasaules to ritēju, viņš vienkārši beigs ar to hokeju. Un man liekas, ka ļoti, ļoti spilgts piemērs ir tas, ka ja mēs atvērsim U18 izlases, Nu, kas ir spēlējuši tajās A divīzijās, visu, kas jau liekas U18, tu gandrīz 18 gadnieku pieaugušu džeku, ja mēs atvērsim to sastāvu un paskatīsimies, cik no viņiem īstenībā šodien vēl spēlē, noteiksim 5 gadus apakaļ tos izlases, cik no viņiem vēl spēlē hokeju, es domāju, tā statistika būs šausmīga. Jo no tiem U18 2-3 maksimums spēlē augstā līmenī un varbūt viens no tiem visiem kandidēja uz izlases. Protams, vienmēr būs izņēmumi gadi, tur nezinu, 597. Tagad izlasē ir diezgan daudz, tad skaidrs, ka varbūt Tur tā proporcija būs lielāka, bet kopumā, ja mēs atvērsim pirms 10 gadiem to 18 izlases, nu tur taču būs bēdu ielēt, tur nevienu mēs nepazīsim. Es, kad spēlēju, tur, zini, es tagad negribu viņus tur visu skaitīt, bet nu kaut kādi 5, 7 kaut kādi džeki spēlē. No, 7 džeki no 26 spēlē. Cik no viņiem spēlē mūsu top 5 līgās, nu, ja mēs nosaucam? Oi, ķēniņš. Nu, redz, reku viens. Un par to tieši tas ir mans... Kalniņš. Nu, tas ir man tas, ko es vēlējos pateikt ar to, ka... No... Auziņš, bet no Auziņš virslīgā, jā. Nu jā, vienkārši par to vietu man stāsts, ka dienas beigās no tām U18 izlasēm profesionāli spēlē, es nezinu, varbūt labija puse, augstā līmenī spēlē 5 rupi sakot, un izlasē spēlēs varbūt 1-2. Nu, tad reiķinam, no tiem puse izlases, kas jau vispār vairs nespēlē hokeju, Nu, ja viņi vienkārši vēl joprojām ir sportiski aktīvi, nezinu, labi sabiedrības sastāvdaļa, nu, tad tas jau ir tas īstenībā tas pozitīvais un tas mērķis, jo nu, U18, nu, tie cilvēki, kas ir spēlējuši U18 izlasēs, nu, tas visticamāk ir viens no viņu liels dzīvākajiem sasnieguviem, bet nu, tomēr tu taču neies uz darbu un teiks, hei, tagad pieņem man darbā par kaut ko, jo es tur U18 vecumā esmu spēlējis izlasē. Nu, tas noteikti nav rādītājs, ja tu U18 izlasē met goals. Nu jā, tāpēc es saku, ka nevajag arī aizķerties par to domu, ka U18 izlasē karjera jau ir garantēta vai tieši otrādā, ka karjera ir jānoraksta, jo ir pietiekami daudz spēlētāji, kas nav spēlējuši izlasēs nevienās un tagad spēlē pieaugušo un tikpat liels, ka ir spēlējis U16, U18, U20 un beigās ar nekas tur īsti nesanāk. Tā kā es domāju, ka nu, ir jābūt realistam, bet tajā pašā laikā nedrīkst aizmirst par sapņošanu, bet tie sapņi nedrīkst... pārņem to veselo saprātu. Paturpinot to, ka es tur bērnu hokeju aizskāru to tēmu un pa kanātiešu to mentalitāti, kā viņi gatavojās bērnu treniņiem, treneri. Nu, es Latvijā neesmu dzirdējis, ka tā ir. Latvijā, man liekas, tur no treneriem gan ir vecāki, kas prasa kaut kādu rezultātu. Un visu laiku viņi ir zem spiedienu un visu laiku rezultātu. Un tas... Jau veido, man liekas, šo te problēmu. Es tieši tur domāju, ka tur ir viena tā problēma, ka vecāki neizprot līdz būtībai to, tas, ka U9 vecumā cīnīties par medaļām, absolūti nav tas rezultāts, uz ko būtu jātiecās. Un dienas beigās, ka mēs paskatāmies, ka lielākā daļa hokeja iestāžu Latvijā ir privāta, kur, ja mēs neuzvaram, esam zaudētāji vai tur sliktākā komanda mūsu vecuma grupā, pie mums neviens negribēs spēlēt, attiecīgi neviens nemaksās par treniņiem, attiecīgi nevarēs samaksāt trenerim un vienkārši visi bodīti aizvērsies. Un tāpēc ir tā cīņa par kaut kādām virtuālām medaļām, tur kaut kādiem bērnu čempionātiem, kad tu, vecāks, šī komanda uzvar, tā tad viņa ir laba. Tā tad viņi tur var izaudzināt manu dēlu. Arī viņš spēlēs NHL, un tad vienkārši sūti savu bērnu, un bizīts notiek, un nauda tiek iekasēta, un tāpēc, man liekas, vispār tā ļoti, ļoti būtu jāizvērtē. Skaidrs, ka tagad ir jauni kritēriji, ja tur rītā izdomāt kļūt par hokeja treneru, skaidrs, ka tur ir jau cita apmācība nekā tiem treneriem, kas jau šobrīd 30 gadus strādā. Tāpēc, man liekas, arī, ka tās paaudzes mainās, un kamēr varbūt mums nekādā ziņā neapceļot nevienu vecā gājuma treneri, jo viņi visi ir ielikuši savu darbu arī šīs sistēmas izveidošanā, kas rekur ir tomēr atvedus trešo vietu pasaules čempionātā A divīzijā, bet viens beigās jāsaprot, ka metodas iet uz priekšu, laiks iet uz priekšu, jauniešu mentalitāte ir izmainījusies, pieejamība informācijai un treniņu metodikai arī ir izmainījusies, un ja joprojām tu liec, nezinu, vilkt riepas pa ledu jauniem bērniem un viņus ar emocionālo vardarbību motivēt, nu,
tas ir, man liekas, jau ir aizgājis vilciens, un tur gan būtu jāskatās par, nezinu, trenermāņu, komandas māņu vai vēl kaut ko. Bet kopumā es domāju, ka jauniešu vecumā drastiskus lēmumus pieņemt un kaut kādā ziņā bīdīt to hokeja karjeru kā prioritāti ir galīgi garām. Nu jā, svarīgākais droši vien, apkopojot mūsu teikto droši vien abu, svarīgākais būtu sākotnēji bērnam iemīlēt sporta veidu, ka viņš grib vairāk tīri primitīvi skatoties. Viņš iemīlēs to sporta veidu, viņš viņu gribēs vairāk sevi veltīt tam. Nu, kaut vai pagalmā pamētāt bumbiņu, tur padriblēt. Tas viņš pats sevi ievalkt. Nu jā, visam. Un vecākiem menedžēt ekspektācijas par to visu procesu. Jā. Un tomēr atcerieties, ka dienas beigās, man liekas, ka vārds spēle. Nu tas, ka tā ir spēle, un dienas beigās tas viss arī ir jāuztver kā spēle, kā brīvā laika pavadīšana un kā sports. Jo man ir labs piemērs īstenībā spēlēju ar Ronaldu Ķēniņu visu bērnību kopā. Mums beidzās treniņš, un viņš pats, viņam tēvs, nu es nezinu, vismaz manā klātbūtnē baigi tur nelika papildus trenēties. Vismaz manā klātbūtnē, es neatceros, bet mums beidzās treniņš. Viņš vienkārši noģērbjās, paņem spainīt ar ripām, es viņam prasu, Ronalds, kuriem tu? Viņš ja šī izmesa 200 metienas, tad es braukšu mājās. Paprast tēvam, vai viņam ir laiks, viņš aiziet, izmet 200 metienus, ārā pagalmā, tā kā pie halles Volvo. Viņš izmet, atnāk atpakaļ, nu es jau biju joprojām, bet respektīvi tādā veidā tā mīlestība. Tā mīlestība, tur ir tāda, ka paša iniciatīva un bieži vien varbūt arī jāsaprot, ka labi, nerunājam par tur 17 gadu vecumā mainīšanu, bet tieši tīpaši jauniešu vecumā, ka katram ķermeņa tipam, katram cilvēkam ir sava biomehānika un jāsaprot, ka varbūt hokejs varbūt nav tavs sporta veids un ir pietiekami daudz piemēri, kur citi cilvēki ir spēlējuši, nodarbojušies ar citiem sporta veidiem. Jā. Un samainījuši bērnībā, un arī ļoti veiksmīgi arī spēja pēc tam augstu sasniegumus sasniegt, pieņemsim tas pats. Man liekas, ka tagad piemērs tas nebūs hokeja piemērs, bet Andrejs Gražuls basīt sāk spēlēt 15 vai 16 gados, kas varētu viens puses likties, ka jau ir vilciens aizgājis nokavējis, bet viņš visu dzīvi pirms tam ir nodarbojies koknesē ar vieglatlētiku. Hokejā tas nebūtu iespējams. Nē, hokejā, jā, es vienkārši runāju par to, ka hokejs nevienmēr ir pareizais sporta veids daudziem. Varbūt viņš no hokeja aizejot uz futbolu, uz jeb kādu citu sporta veidu. Ja viņš ir pilnvērtīgi sagatavots, viņš jau varbūt arī sasniegt augstus mērķus citā sporta veidā. Un tāpēc, man liekas, ir jāsaprot to, ka un jāmenedžēties ekspektācijas. Ko tu no tā visa sagaidi? Jo dienas beigās, manuprāt, es gribētu, lai mans bērns ir vesels, laimīgs un labs cilvēks. Jo dienas beigās, vai viņš būs hokejs vai nē, tas ir maz svarīgi. Un es domāju, tas pie tā arī mēs varētu... Tu būtu viens no tiem tēviem, kas iet pie trenera. Klausieties, varat ielikt manējo dēlu lūdzu pirmajā maiņā. Jā, man vajag video iefilmēt, skautiem aizsūtīt, jā, vai arī, tur aploksni. Vai arī tavējais savār ziepes viņu nosēdi un, es taču maksāju, ka viņš viņu neliek laukumā. Nē, nu dienas beigās ir jānodala sevi, jo es domāju, cilvēks kā es, kurš tomēr hokejā nav bijis visu dzīvi, es domāju, nu ko es varētu iemācīt cilvēkam, ja tas ir reāli certificēts un zinošs treneris, nu ko es iešu viņam mācīt? Viņš saprot visticamāk daudz vairāk par mani. Protams, zikā, es tagad gudri sēžu te pie galda, protams, ka tas ir tavs mazais ķipars, varbūt ir bišķīt širms aizvarās un tā, es pieļauju, tagad ir grūti, nu, protams, tā visi ir demagoģija, ko mēs šobrīd nodarbojamies, un tāda varbūtība pieminēšana, bet es domāju, nu, veselais saprāts ir jābūt un jāsaprot, ka viņš ir savā vietā, tu esi savā vietā, un, nu, ja es gribētu būt treneris, tad jāiet pašam par treneru, un tad jau... Nē, bet es pieļauju, ka šī problēma ir ikdiena mūsu jaunas treneriem, kad pie viņiem nāk vecāki un saka, hei, es maksāju lielu naudu. Kāpēc man dēls sildu soliņu? Nu jā, tas būtu interesanti aprunāties ar kādu īstu treneru, kuram ir šī problēma ikdienā un varbūt arī vajadzētu uzaicināt uz podcastu aprunāties. Tā kā skatītāji, ja jūs vēl skatāties šobrīd mūsu podcastu par mūsu demagoģiju, rakstiet komentāros, varbūt ko jūs vēlētos, lai mēs uzaicinām un kas varbūt būtu gatavs ar mums parunāties par šo jautājumu un vienkārši sniegt savu inside ieskatu par šo. Jā. Un pabeidzot šo te manu domu par Ot, izskrīt no galvas, iedomājies. Nu, varbūt tā doma ir pabeigta. Varbūt. Bet mūsu jautājumā bija vēl, kā, es mēģinu nodefinēt šo jautājumu. Nu, kāds ir tas pareizais attīstības, hokeja attīstības ceļš? Pareiz atbildi, tāda nav. Es domāju, tas ir vienkārši individuāli. Es domāju, katram ir jāskatās uz savas iespējas, savas rocības, saviem kontaktiem, savām, nezinu, iespējām, jo bieži vien es domāju, ka daudz cilvēku vienkārši nesaprot, ka bērns varbūt nav gatavs vai ir gatavs, un tas jau ir jāskatās individuāli. Un
nevienmēr zāle ir zaļāka otra pus žogam. Tā kā es domāju, ka vienkārši tas, ka tu zini, kā notiek Latvijā, nenozīmē, ka kaut kur tālāk notiek daudz labāk. Jo viena tante teica, klausies, ka tur izaudzina visus par NHL superzvaigznēm, nu tā jau arī gluži. Nu, es dotos prom. Tu dotos prom. Jā. Es domāju, ja tas jautājums bija, kādi ir tie soļi pareizie, jā. Es domāju, ka visi ir atkarīgs, uz kurien tu vēlies braukt. Nu, respektīvi, ja vecāks ir izlēms, ka grib sūtīt savu bērnu spēlēt ārzemēs, viņam jārīkojās. arī. Pareizās recepts nav. Kā es to darītu? Pirmkārt, es apjautātos savam hokeju, kluba hokeju skolas trenerim, vai viņam nav kāds ieteikums. Kad es jūtu, ka, nu, ka vat, mēs esam ģimeni nolēmuši, ka tāds varētu būt pareizais solis. Visticamāk, ka treners jau varēs kādu ieteikt un kaut kur novirzīt šo jautājumu, ja ne jau pats mēģināt šo jautājumu atrisināt. Tālāk, ja treners saka, nē, es diemžēl nevien nezinu, es īsti nevarēšu palīdzēt šajā jautājumā, gan jau hokeja klubā vai hokeja skolā ir vecāki, ir paziņas, ir kontakti. Vienkārši, ja jums ir šīs domas par aizbraukšanu, noteikti vienkārši dariet tās publiski zināmas. Es domāju, apkārt atradīsies gan kas varēs palīdzēt, gan arī citi cilvēki, kas varēs kaut kādā ziņā ietekmēt jūsu šo ceļu. Vienkārši ir jāatrod cilvēks, kam jūs uzticaties, un dienas beigās es domāju, ka kaut kādā ziņā ir jābūt vienkārši atvērtam kosmosam, ja tā to varētu nosaukt. Tā, es domāju, ka šis viss, ja tiešām vecāki nolēmuši tā kā kopā, sūtīt, es domāju, varbūt ar bērnu aprunājoties, tomēr, lai tomēr arī... Un tad aprunājoties, protams, ar treneriem un tā tālāk, ar komandas biedru vecākiem, bet es vienkārši izvēlētos valsti iespējams, atrast jau kādu, kas tur ir, nu, kas jau spēlē junioros vai... Nu jā, tieši tā, atvērt un mūsdienās tu arī sakomunicēt ar jebkuru un rakstīt. Es zinu, ka Latvijas izlases džekiem raksta, kas spēlē Šveicē, Vācijā, viņiem raksta. Un nebaidieties, Latvijas izlases puiši jums atbildēs, rakstiet Instagramā. Mm-hmm. Protams, neprasiet, klausieties, uzņemsiet mūs tur pie sevis dzīvoklī. Nu, tad varbūt neatbildēs. Bet padomu, kā virzīties, noteikti var prasīt. Es domāju, ka ļoti ērts arī Rīgas ir pieņemsim atvērt Elite prospekts, apstīties, kurās valstīs spēlē latviešu džeki, kādās komandās, kādās valstīs, un vienkārši caur tiem cilvēkiem meklēt paziņas, rokas spiedena attālumā ir puspasauli viens beigās. Un, es domāju, šī rokas spiedena... Es to pēdējo jautājumu. Ātras īstenībā. Davai. Basītī vienkārši, es zinu, futbolu arī. Bērni sāk spēlēt mazākām bumbām. Un tad viņi aug, un tad viņiem lielāks bums, kā ir kā hokejā darīt. Jo cik es, manā bērnībā visu laiku bija melnā ripa viena svara. Tagad jau ir zilās, un ir arī tādas oranžās, kas ir smagākas. Nu, tās jau ir nianses, es domāju. Nians beigās, es domāju, tas gan nav varbūt tik svarīgi. Es domāju, galvenais, lai bērnam patīk. Un dienas, nu, mēs tagad runājam par kaut kādām tik smalkām niansēm. Es domāju, ka skatītāji piedodiet. Es domāju, ka mēs jau sākam runāt par ripu izmēriem. Es domāju, mēs bišķi novirzamies, bet es domāju, ir jāspēlē ar klasisko ripu. Tas ir mans jautājums. Okay. Atbild tavam jautājumam. Un ar to šī demagoģijas sesija pirmā ir noslēgta. Paldies, ka klausījies, paldies, ka skatījies tik ilgi. Atstāj savu komentāru, kā tu dari ar savu atvasi vai kā tu rīkotos, ja tev būtu šāds jautājums tavā, nezinu, dienas kārtībā skatāms, tāpēc atstāj to komentāros. Nezinu, šis bija ripa vārtos ar mūsu draugiem no Sinotipa. Paldies, ka klausies, paldies, ka skatījies. Liels paldies. Atā.